Vitamīna D līmeņa noteikšana klīniskajā laboratorijā turpina būt pēdējos gados visstraujāk augošā laboratorijas analīze noteikšanas biežuma ziņā. Gan Amerikas Savienotajās valstīs, gan citās attīstītākajās valstīs visā pasaulē. Par pamatu tam ir informācija par rezultātiem no daudziem jauniem pētījumiem. Es klausījos vitamīna D tēvu pasaulē profesoru Holiku lekciju. Viņš saka, D vitamīns tā ir vislabākā lieta pasaulē šobrīd uz zemes, zem saules. Tas vairs nav īpaši jaunums, ka vairāk kā 50% pasaules iedzīvotāji cieši no vitamīna D deficīta. Pētījumi, ko mēs esam veikuši ar kolēģiem pa Latviju, liecina. Tā datu bāze kaut kur pie 8000 cilvēku, kas ir apsakot. Mēs varam teikt, 81,1% Latvijas iedzīvotāji ir D vitamīns ir stipri par maz vai arī traģiski maz. Tiem ieteikumiem būtu veikt profilaksi, tad, kad ir saulains daļoties. Mums vajadzētu uzņemt pietiekoši daudz ar jūras zivīm, kas būtu ne tikai kā D vitamīna avots, bet arī savu labā sastāvu dēļ. Tuncis, mencas, sardīnas, lasis. Ja no piena produktiem, tad šveicis sieros ir pietiekoši daudz D vitamīna. No gaļā, protams, tās ir varbūt lielopu gaļa, cūkas, gaļas, aknas. Runājot par uzturbagātinātājiem ar D vitamīnu, iesakam Neirozan un Imunejs. Neirozan ir speciāli atmiņas uzlabošanai radīts preparāts, kas satur vitamīnus, mikroelementus un smadziņu darbībai tik nepieciešamos fosfolipīdus, L-arginīnu, glutamīnu un lecitīnu, kā arī omega-3 eļļu. Neirozan ir ar ideālu D vitamīnu devu. Savukārt imunējs uzlabo organismu spējas pretoties vīrusu un infekcijas slimībām, palīdz organismam saglabāt veselīgu imūno sistēmu, un tas palīdzēs uzturēt arī nepieciešamo D vitamīnu devu. Uzmanību, vēl viens konkursa jautājums. Cik procentu Latvijas iedzīvotāju cieš no D vitamīna trūkuma? Pareizās atbildes autors tiks pie attēlā redzamā dāvanu komplekta.